Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā starp mākoņiem spīd saule, bet Kurzemes piekrastē jau pat laban savilkušies lietus mākoņi un tur arī līst. Dzestrs rīts vietām Vidzemes augstienē, Madonā gaisa temperatūra tikai 6 grādi. Citviet valstī gaisa temperatūras vārstās no 8 līdz 10 vietām piekrastē 11-12 grādiem. Dienas laikā būs mainīgs mākoņu daudzums, daudzviet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, stiprāki nokrišņi ir gaidāmi pēcpusdienā, tie skars gan Kurzemi, gan arī valsts vidienu un valsts austrumus vietām iespējams arī pērkona negaisa. Negaisa laikā brāzmains vējš, iespējama arī krusa un brīžiem līs arī stipri un intensīvi. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 17 līdz 19 grādiem, valsts centrālajā daļā 18-19, valsts austrumos Vidzemē un Latgalē dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no 18 līdz 20 grādiem. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūras vārstās ap 11-12 grādiem, dienas laikā līdz 16-18, bet Rīgā arī jārēķinās, ka dienas vidū un pēcpusdienā ir iespējams pērkona negaiss un arī lietus. Vakarpusē nokrišņi mazināsies un gaisa temperatūra būs robežās līdz 15-16.